Siltas, gaišas un mājīgas telpas raksturo pirmo sociālo māju Madonas novadā. Piesaistot Eiropas finansējumu, Kalsnavas pagastā ir izdevies izveidot jaunu mājvietu sociāli mazaizsargātajiem novada iedzīvotājiem. Tiesa savulaik pašvaldība novada teritorijā bija iecerējusi izveidot trīs sociālās mājas, taču krīzes rezultātā finansējums pietika tikai vienai. Vietējie teica, ka māja Ceriņielā viens ir sociālās darbinieces Anitas Biķernieces lolojums. Ieguvis ir viss novads, jo novadam ir ļoti svarīgi, ja katra novada iedzīvotāja labklājība un labsajūta un šī sociālā māja un īstenotais projekts ar Eiropas finansējumu ir kā pierādījums tam. Ēkas divos stāvos izbūvēti 13 labiekārtoti dzīvokļi, tiesa otrajā stāvā virtuve un labierīcības gan jādala ar kaimiņiem, bet pirmajā stāvā ir dzīvoklīši ar pilnu aprīkojumu un īpaši pielāgoti veciem cilvēkiem vai iemītniekiem ratiņkrēslā. Šeit ir vientuļie pensionāri, cilvēki ar invaliditāti, māmiņas, daudzbērnu ģimenes, bāriņi, kas ir sasnieguši pilngadību, viņam jānodrošina dzīvot no platība. Arī viņam šeit ir iespējas dzīvot un ir nevis kaut kādā dzīvoklī, bet tiešām viņš kā jauns cilvēks var sākt dzīvot. Iveta ir māmiņa četriem bērniem. Drīz būs klāt arī piektā atvase. Darba nav, līdz ar to nav arī ienākumu, bet iepriekšējā miteklī visiem nācies saspiesties vienā istabā. Tas ir labi īstenībā. Tas ir, ja salīdzina ar komunālajiem maksājumiem, teiksim, kas ir pa pilnu. Nu, tur arī kā nebija dārgi, bet nu, viena telpa un 29 kvadrātmetri vai 57. Nu, atšķirība ir. Tiesa noteikumi paredz, ka tiesības dzīvot sociālajā mājā katram iemītniekam ik pa laikam jāpārskata, taču Ilona netic, ka viņas materiālais stāvoklis var uzlaboties tik tālu, ka ģimene kļūtu spējīga iegādāties vai īrēt savu dzīvokli. Kā maz nodrošinātie? Nu, tie jau kamēr miljonārs nepaliks tikmēr jau, bet nu, tas ir mazticams. Savukārt Alfrēds jau 18 gadus ir ratiņkrēslā. Tagad viņš ievācies dzīvoklī, kur var brīvi pārvietoties. Iepriekš dzīvojas trešajā stāvā un kā pats atzīst, ārā nav ticis vismaz pāris gadus. Te tak var izbraukt, varu iziet laukā uzspīpēt. Tak te pavisam un te daudz labāki. Ne labāk, bet galvenais, ka cilvēki atsaucīgi ir. Tad jūs arī ārā tiekat, vai nu, ne? Tagad te var izbraukt, var aiziet kaut kur, var ar kādiem cilvēkiem kaut parunāt. Lai arī līdz šim pensijas izdzīvošanai pieticis, Beltes kundze ar prieku pieteikusies dzīvoklītim sociālajā mājā. Vienai palikt lauku sētā vairs nav bijis droši, turklāt kļuvis arvien grūtāk tik galā ar ikdienas rūpēm. Māja bija bez ērtībām malka šķūnī, aka ūdenī pagalmā. Ne jau tā kā šeit pagriez krānu un viss uz vietas. Labi, tas jau Anitai paldies, viņa tiešām es sākumā baidījos. Kāpēc? Nu nezinu, nedrošība bija, ka nevarēja saprast, kā labāk rīkoties. Bet, ka ziemas bija tik grūtas, es nolēmu, ka jā. Kanitai taisnība jānāk uz šeieni. Lai arī ēkas rekonstrukcija kopumā izmaksājusi ap 270 tūkstošiem eiro, no kuriem pašvaldība ieguldījusi aptuveni pusi līdzekļu, droša un silta pajumte nodrošināta tiem, kam palīdzīga roka vajadzīga visvairāk.